Re, viss ēters ir te! Covid-19 vīruss ir bijis nevien ļoti liels izaicinājums visai pasaulē, bet arī pilnībā mainījis infektologu priekšstats par vīrusiem un to dabu. Tāda atziņa šodien izskanēja Rīgas Stradiņa universitātē, kuru konferencē pulcējās ārsti un medicīnas studenti. Mediķi dalās pieredzē, kā atpazīt pacientus, kurus Covid sekas vajā vēl ilgi un kā viņiem palīdzēt. Turpināja Kīnce. Praktiskā infektoloģija šeit un šodien ir ārstiem un jomas speciālistiem domāta konference, kurā īpašu uzmanību velta tieši praktisku gadījumu analīzei. Un galvenais mērķis ne tikai infektologiem, bet tik vienam kolēģim nodot ziņu, ka vismaz infekciju pasauli pēdējā laika slimības apgriezušas kājām gaisā. Problemātika ir izveidojusies tādu, pateicoties Covidam no vienas puses un arī pērtiķu bakām no otras puses, ka mēs ļoti reāli sastapāmies ar to, ko mēs teorētiski zinājām. Izmainās infekcijas slimībām raksturīgās paradigmas. Tas, pie kā mēs esam pieradušas, ko mēs orientējamies, ka, piemēram, simptoms tāds, kontakts tāds, epidēmija tāda, un tad mēs domājam, ka slimnīca, piemēram, ir slimība X. Bet izrādījās, ka viss mainās, piemēram, tas, ar ko slimoja bērni tagad pieaugušie, tas, kas bija ziemā, tagad ir vasarā, un tāpēc mēs nolēmām šīs dienas konferenci izmantot tam, lai parunāt par citām infekcijām, piemēram, par C hepatītu, par HIV infekciju, par Lyme borelioz, kas visiem ir ļoti aktuāli, un par laboratorijas finesēm, lai saprastu, kurā virzienā iet šīs izmaiņas. Viens no galvenajiem secinājumiem – jāpaplašina izmeklējumi laboratorijās. Kur uzreiz var noteikt nevis vienu ierosinātāju ar to saistīto kādu produktu, bet piemēram 20 ierosinātājs, kas būtiski varētu pātrināt diagnostiku tajā laikā, kamēr izveidosies citi priekšstati, pareizi priekšstati par tagadējām slimībām. Atsevišķa uzmanība tika veltīta ieilgušam Covidam, kā to atpazīt un ko darīt, jo aizvien biežāk ārsts satiek pacientus, kuri Covid sekas izjūt vēl ilgi pēc pārslimošanas un dažkārt pat nesaista esošo veselības stāvokli ar pārslimoto infekciju. Aiki Incains, Kupčs, Latvijas televīzija.